Essen sind leider gar verändert. Ciao. Es war mein Schwager. Und es ist meine Evelyn. Ciao. Und wir sind dann zum Café nichts und dann muss man denken, dass genau da auch Zürich und dann wird es halt auch Volka. Ja. Und das ist Zentra. Wir haben es besucht, ja, wir Cocktails. Jsem drogá. Můžu to chutit. Já vím to nebo. Já myslím, že jsem D-Wend. Vale. Tak už mám smílý, gospodě, že jsi od svýt na mě. Mes tak jdejím po kurzemi, mes bijám NSK. Mes katujeme z školy. Mēs atnācām pasēdēt, mums dažā. Uz banku. Es tagad pārnācu mājās, es pārģērbos un izmainījās plāni, jo izmainījās laikapstākļi un es neiešu uz jūru, es neiešu laukā, kā es biju ieplānojis, bet es palikšu mājās un kārtošu savu istabu, jo man ir diezgan liela nekārtība un tagad es arī kārtoju. Es noskatījos filmu Kristiāne F. un ja jūs gribat arī noskatīties, tad links noteikti būs kastītē. Viņa ir tā diezgan smaga, bet es viņu noskatījos pēc grāmatas lasīšanas. Es izlasīju Mēs zoostacijas bērni. Un tā ir tāda grāmata par bērniem, kas jau ir tā kā ļoti agri kļuvuši par narkomāniem. Un kādas ir izvērtušās viņu dzīves un tā. Un man tas no sākuma likās tāds... Nē, bet tad, kad es sāku lasīt, man ļoti, ļoti iepatikās un, nu, tiešām žēl tos cilvēkus, tāpēc es iesaku izlasīt, ja jums arī iespēja izlasīt. Bet tad jūs beigšu arī šo video. Tā!